Labdien visiem! Liels prieks jūs visus redzēt klātienē, neklātienē. Mēs šodien esam priecīgi runāt par nevis tādām ļoti, ļoti lielām un liela mēroga tēmām, ko mēs līdz šim esam nerad darījuši par makroekonomiku, bet šodien esam priecīgi runāt daudz fokusētāk par tiešām to, ar ko bankas nodarbojas, ko sabiedrība uzņēmēja sagaida. Bankām būtu jānodarbojas ar klasisko mūsu pakalpojumu kreditēšanu. Un tāpēc man ir liels prieks šodien arī stādīt priekšā asociācijas kolēģis, mūsu kreditēšanas komitejas vadītāja Kārli Daneviča, kurš arī reizē ir SEB bankas valdes loceklis, un Vadim Frolov, kurš arī pārstāv mums kreditēšanas komiteju un ir no Svedbankas. Droši vien, ka mēģināsim būt pietiekami raiti un konstruktīvi. Mēs savu stāstu esam plānojuši ielikt apmēram stundas laikā, un savukārt tad būs laiks jautājumiem un atbildēm. Un no tā viedokļa, tad es domāju, ka mēs arī varam iet uz priekšu. Ja mēs šodien raukamies uz to stāstu kopumā, droši vien es mēģināšu iezīmēt kaut kādus visaptvarošas tendences un kā mēs redzam pašreizējo kontekstu, varbūt tos ekonomikas lielākos uzstādījumus, kas veido pašreizējo vidi kreditēšanai, un tālāk jau Kārlis ar Vadim ies dziļāk analīzēt par to, kāda mums ir uzņēmumi, kā mums ar uzņēmumu kreditēšanu iet. Un kādas ir mūsu gaidas par to, kur un kādā veidā mēs ejam uz priekšu. Šobrīd, kur mēs esam attiecībā uz kreditēšanu, ja mēs raugamies lielos skaitļos, īstenībā Latvijā mēs galīgi neesam pārskatītēti, vēl jau vairāk, ja mēs salīdzinamies ar to klasisko Eiropas mērogu, tad nerunājot par vecajām ekonomikām, kuras ir ar milzīgiem skaitļiem salīdzinoši pret iekšzemes koproduktu, proti, kur kredīta apjoms ir trīskāršs pret ekonomikas izmēru, tad Latvijas gadījumā mēs esam daudz mazākās skaitļu vērtībās un šobrīd kopējais saistība apjoms mums ir līdzvērtīgs ekonomikas izmēram, 100% apmēram. Līdz ar to, ja mēs raugamies uz to, cik daudz mums ir kreditējušies un cik ir kopīgais kredīta apjoms, tad izaugstas potenciāls no skaitļa valodas izriet, ka ir. Ja mēs raugamies uz to proporciju, tad mājasaimniecība pusē mums ir diezgan liels mājasaimniecības skaits, kas ir kreditējies jau pusi no mājasaimniecībām. Tas jau ir jau zināms apjoms. Savukārt, ja mēs raugamies uz uzņēmumiem, tad tikai viena piektdaļa īstenībā no uzņēmumiem, kas šobrīd tiek uzskatīti par kaut kādu aktivitāti izrādošiem uzņēmumiem, ir tādās vai savādākās attiecībās ar banku attiecībā ar kreditēšanas. Ja mēs skatāmies tālāk to mūsu līdzšinējo izpratni, kāda mums ir veidojusies, mēs redzam, ka mums jāturpina ir runāties par to, ka katram savs medus putiņš. Neatkarīgi no tā, cik daudz par to jau dažādos veidos un formātos mēs esam runājuši, kopīgās zināšanas uzņēmējiem vidū ir jāvairo un jāvairo par to, kuram uzņēmumam, kuram uzņēmējiem, kurā stadijā, kāda veida finansējums ir pareizākais pieejamais. Un, ja mēs raugamies uz dažādām uzņēmumu stadijām, tad īstenībā tikai tāda nobrieduša jau sevi pierādījuša uzņēmuma stadija ir tā stadija, kad ir patiesais brīdis pretendēt uz bankas finansējumu kā klasisko kredītu. Tie visi pārējie uzņēmēji cikli, kuriem uzņēmējs iet cauri, kā uzņēmums rodas, veidojas un attīstās, klasiski prasa cita veida finansējumu, kā vienmēr šajā ziņā mēs smējamies sākuma cikls, kad tu sāc ar savu un draugu naudu un
tie, kas gatavi riskēt, tāpēc, ka tevi personiski pazīst. Un tikai tālāk ejot attīstoties uzņēmumā, spējai pierādot, ka uzņēmums A zina, kā savu biznesu veikt, kā ražot vai kā sniegt pakalpojumus. B, kad uzņēmums ir pierādījis, ka viņam ir klienti un tirgus, kuros viņš spēj savu preci vai pakalpojumu pārdot, tikai tanī brīdī, kad uzņēmums jau ir noteiktu apjomu sasniedzis, ir tas loģiskais cikls, kad ir patiesais brīdis saņemt jaunas finansējumus no bankā. Tā kā šī lieta droši vien mums ir daudz jārunā un par to ir jāstāsta. Un visvairāk droši vien tas atkal attiecas uz mums pašiem sev, ko mēs šodien gribam pateikt, ka mēs cenšamies kļūt arvien zinošāki un spējīgāki partneri mūsu uzņēmējiem, stāstot viņiem par to, kad kurā brīdī šis finansējuma veids, kāds ir piesaistāms, kādas ir tās iespējas, zināmā mērā mēģinot kļūt par tādu zināšanu atbalstu un zināšanu centru priekš mūsu uzņēmējiem. Kas attiecas uz skaitļiem, kādi viņi ir eksakti, šodien mēs esam ar kopējo kredīta apjomu uzņēmumu pusē 6,4 miljārdi, kas kopumā, kā jau iepriekš teicu, nav liels skaitlis, ja mēs mēram pret ekonomiku. Un tai pašā laikā, ja mēs raugamies uz pēdējiem 3 gadiem uz to aktivitāti, tad 2,7 miljārdi 3 gadu laikā izsniegtais kredītu apjoms 10% iekšzemes koprodukta ir pietiekami nozīmīgs skaitlis. Protams, tas zināmā mērā rāda, kas ir tas biznesa cikls, kā bankas ar uzņēmējiem šobrīd strādā. Un liela daļa no šī finansējuma ir ar termiņiem, kas ir zemāki, mazāk par 5 gadiem. Bet tanī pat laikā, ja mēs raugamies uz to kopējo apjomu, kas ir tas naudas līdzekļu apjoms, ko uzņēmēji ir saņēmuši kā finansējumu kredītu veidā, viņš ir pietiekami nozīmīgs, lai ekonomikas kustībai tam būtu šie pozitīvi efekti, ko mēs pēdējo 3 gadu laikā esam redzējuši kā vienu no galvenajiem izaugsmes avotiem Latvijas Republikā. Protams, ir lietas, kuras ir mūsu pusē, un ir lietas, kuras mēs vienmēr centīsimies rādīt kā jaunas iespējas, ko var darīt valsts. Un valstīs šai ziņā ir divas iespējas. Ir pozitīvā rīcības iespēja, un ir arī pozitīvā nerīcības iespēja vai pozitīvā nerīkošanās, kā mēs to sakam. Ir klasiskas lietas, par kurām mēs runājam, runāsim, un kuras uzlabojās, bet kurās noteikti var būt gan progress, gan ātrums, tas ir tiesiskā vida, cik ātri mēs spriežam tiesu, cik vienkārši ir savas tiesības kreditoriem aizstāvēt, vai tas mums ir ātri, bez lieliem šķēršļiem elektroniski iespējams, vai mums ir jālieto vecas metodas, un tā tālāk. Šis ir lietas, kur ne tikai ir runa par esošo problēma apjomu, kas nāk no vēstures tiesu lietu uzkrājumi, gari 3 instanču termiņi, bet kur arī mums ir visu laiku nepārtraukti jārunā par to, kā valsts attīsta savu tiesiskās aizsardzības iespēju procesu un vidi, cik daudz pārņem jaunās tehnoloģijas, jaunos paņēmienus, kas pasaulē visi attīstās un iet uz augšu. Un mums vienkārši šai dinamikā jāiekļaujās, un jābūt vēl progresīvākiem, ja mēs gribam sasniegt un pārsniegt mūsu konkurējošās ekonomikas. Tota lieta noteikti ir tā, par ko mēs cenšamies runāt un būtiski, kas mūsuprāt ir vajadzīgs, ja mēs runājam par stabilitāti un izaugsmi. Izaugsmi būs tad, ja uzņēmumi investēs un uzņēmēji vēlēsies riskēt ar savu naudu. Uzņēmēji vēlēsies riskēt ar savu naudu, domājot par investīcijām 3, 5, 7, 10 gadu. Un šajā ziņā viņu izvēles vienmēr būs saistītas ar to, kā viņi jutīsies šai likumdošanas vidē, šajā tiesiskajā vidē. Un nepārtrauktas
pat sliktas pieņemtas lietas, nē, bet drīzāk nepārtrauktas diskusijas, atvērtas diskusijas no politiķa puses par tiesisko vidi regulējošiem fundamentāliem noteikumiem, kāds piemēram ir maksātnespējas likums, ir lietas, kuras mēs varam nedarīt un varam būtiski uzlabot savu uzņēmēju komfortu sajūtu un vēlmi investēt šajā valstī un šajā likumdošanā. Vienkārši jau pat pie esošiem noteikumiem nemēģinot radīt visu laiku šo diskomfortu, šo nenoteiktības sajūtu, kāda tad nākamgad būs atkal tie jaunie noteikumi. Vai tie nodokļi mainīsies vai nemainīsies, vai tā maksātnespējas vide mainīsies vai ne. Tās ir tās lietas, kuras mēs aicinam, aicināsim un ceram, ka mums dialogā veidosies labāka sajūta. Es nemēģināšu tagad iedziļināties tai pēdējo 5 gadu mantrā, ko finanšu industrija saka politiķiem ne tikai Latvijā, bet arī visā Eiropā par to, cik daudz mums ir finanšu sektors jāregulē un prasības jāuzliek. Es domāju, ka visi mēs esam priecīgi un laimīgi par izveidoto banku savienību, vienoto banku uzraudzības mehānismu un jaunajām kapitāla prasībām, kas stiprina finanšu sektoru visā Eiropā, nodrošina vienādu konkurenci. Bet vidējā termiņā raugoties ar jaunu prasību ieviešanu šobrīd droši vien būtu višķi jāpiebremzē, lai mēs varētu arī finansētājiem jaunu biznesa ciklu ļaut ieraudzīt ar kaut kādu stabilitātes sajūtu. Pēdējā lieta, par ko es runāšu, pirms Kārlis ar Vadim tālāk ies, ir ēna ekonomika. Latvijā, ja mēs raugamies atkal uz tādu vietējo konkurētspēju Baltijas reģionā, ēna ekonomika mums ir lielākā, un uzņēmumu pusē peļņu mēs slēpjam visvairāk. Un šis atkal ir viens no tiem jautājumiem, par kuriem mēs nevaram nerunāt šodien runājot par mūsu uzņēmēju darbības vidi, par mūsu uzņēmumiem un par viņu cerībām saņemt finansējumu. Jo ja mēs paši pret sevi gribam nodrošināt stabilu finanšu sektora attīstību un biznesu, tas nozīmē, mums ir jābūt caurspīdīgiem, saprotamiem un labi pārvaldītiem. Un mēs arī tikai tādiem uzņēmumiem varam pēc būtības dot naudu. Tas nozīmē, ka tie uzņēmumi, kas pietiekami atklāti rāda savus finanses un rāda savu peļņu, ir tie, kas primāri dabiski var pretendēt uz finansēju un arī pa lielam to saņem. Bet redzot šo milzīgo apjomu 10% no iekšzemes koprodukta neuzrādīt, peļņu, tas ir milzīgs apjoms, jūs redzat tos procentus attiecībā uz proporciju neuzrādītās peļņas, ko šobrīd pētnieki ir secinājuši, kāda Latvijā ir. Tas ir fundamentāli, tas ir nozīmīgi. Tas vairs nav jautājums par aizkara cakiņām, kuras varbūt rozā vai sarkanas, kādas un gaumas lieta ir. Tas ir jautājums par to pēc būtības, vai mūsu uzņēmējiem ir aizkari atvērti vai aizvērti. Un ja aizkari ir aizvērti un neviens nav gatavs rādīt patiesos skaitus un mēs esam šajā ēnas zonā, tad arī ir ļoti grūti no finansētāja puses uzticēties un dot jaunus kredītus jaunai attīstībai. Tās ir tās lietas, par kurām mēs šeit jums stāstam, par kurām mēs esam patstāvīgā dialogā ar publisko sektoru, ar valsti un par kurām mēs paši savā starpā mēģinām savus jaunus priekšlikumus radīt. Ietvars īsts konteksts. Paldies, ja Kārlis ir tālāk. Labi, mēģināsim nākamajā sadaļā jau nedaudz konkrētāk apskatīties uz to, kā notiek kreditēšana, kuras nozares varbūt aktīvāk šobrīd tiek kreditētas, kuras mazāk aktīvi tiek kreditētas. Bet nu, iesākumā es jums varu apliecināt, ka nu, Komercbanka asociācijā Tautsaimniecības kreditēšanas komitejā mēs vienmēr runājam un spriežam par to, kā kreditēt vairāk. Un nu, nav kaut kāda saruna, nu, kā nekreditēt un kāpēc tam taisnoties sabiedrībai, kāpēc mēs nekreditējam. Ir svarīgi atcerēties, ka kreditēšana vienmēr ir bijusi un būs aptuveni 2/3 no banku ienākumiem. Un tas ir banku, teiksim, nu, galvenais darbības virziens. Un līdz ar to, protams, kad ir nu, konkurences apstākļos, ir dabīga vēlme kreditēt aktīvāk. Tā kā nu, tās diskusijas notiek pamatā par un ap to. No mūsu puses droši vien, kur mēs plānojam vairāk laika investēt, ir tajā, nu, kad mēs skaidrojam, kas tiek kreditēts un kāpēc tiek kreditēts, kas varbūt netiek kreditēts un kāpēc netiek kreditēts, jo nu, savādāk
kādreiz tā liekas, kad nu, bankas tur kaut ko izlem, kaut ko izdomā un kaut kādu iemeslu dēļ kādam dod vairāk naudas un kādam dod mazāk naudas. Bet nu, mēs no savas puses, piemēram, šajā slaidā, mēs mēģinām ļoti konstruktīvi un caurspīdīgi parādīt, nu, kas ir tie galvenie parametri, pie kuriem ir iespējams noteikti runāt par veselīgu kreditēšanu. Un faktiski nu, tas ir līdzīgi kā ar privātpersonām, ka mēs katrs kā privātpersona aizņemamies, nu, mums arī, teiksim, tā pirmā sajūta ir, ka nu, man ir jābūt savam kaut kādam uzkrājumam, pirmajai iemaksai, es gribu aizņemties tā, lai es būtu droši, ka es to kredītu varēšu atmaksāt. Ar uzņēmumiem ir tā pat, un, teiksim, ja mēs ejam cauri tiem priekšnosacījumiem, ko bankas sagaida, un kas bankām vairāk jāskaidro, lai faktiski nu, tās kreditēšanas attiecības uzsāktos, tad nu, nekas tur nesaprotams vai Latvijā tur īpaši atšķirīgs no pārējās Eiropas noteikti nav. Nu, pašu kapitāls, nu, atkarībā no nozares, bet, nu, protams, kaut kādam pašu kapitālam saviem līdzekļiem ir jābūt, kas uzreiz ir izaicinājums un problēma jaundibinātiem uzņēmumiem. Nākamais tāds ļoti biežs klupšanas akmenis, kur mēs redzam, ka varbūt tās sabiedrība un kādreiz uzņēmēji no mums sagaida vienu, bet nu, no banku viedokļa tas nav iespējams ne Latvijā, ne Zviedrijā, ne Vācijā, nekur citur. Ir faktiski nu, tas stāsts, ka, ja uzņēmējs būvēs pirmo savu rūpnīcu un viņam ir tikai biznesa plāns, tad nu, viņam jau nebūs no kā maksāt procentus. Kamēr viņš būvēs, nu, viņam jau ienākumu nebūs. Tā kā nu, tur pirmo rūpnīcu uzbūvēt par bankas kredītu vienmēr ir ļoti, ļoti sarežģīti. Tas iespējams ir pamatā tikai ar riska kapitāla dalību. Un faktiski nu, tas ir tas, ko Mārtiņš minēja savā sadaļā, kad nu, finansējums sastāv no vairākiem slāņiem un vairākām sadaļām. Nu, tad, kad tas uzņēmējs ir veiksmīgi līdz tai pirmai rūpnīcai ticis un viņu paplašina, būvē otro, trešo, tad, protams, tad tas klasiski ir pamatā tā kā, nu, banku virziens un tad bankas noteikti ir priecīgas un konkurē savā starpā par to, kura finansēs. Un, protams, arī, teiksim, caurspīdīgums un spēja parādīt kaut kādus ticamus rezultātus, un tas arī ir ļoti svarīgs priekšnosacījums. Ja varbūt tās 20 gadus atpakaļ, tā kā, nu, kādam likās pieņemami, kad iesniedzam vienas finanses, tā kā valsts ieņēmumu dienestam un kaut ko citu rādam kādam citam, kas ir varbūt kreditors, nu, tad šobrīd, protams, tas nav iespējams, un ja uzņēmējs, teiksim, nu, pārāk agresīvi optimizē savus rezultātus, un tad, tā kā, nu, vēršās bankā ar kredītu pieprasījumu, protams, tas ir nu, liels izaicinājums to kredītu apstiprināt, jo banka var vērtēt tikai to, ko viņa redz, banka nevar vērtēt to, ko viņa neredz, un kas paliek tajā ēnu ekonomikas sadaļā. Tā, kā, nu, tā ir noteikti viena lieta, kur mums, teiksim, arī sirds sāp līdzīgi kā visai sabiedrībai un arī valstī. Nedaudz konkretizējot un skatoties, teiksim, nu, kur bankas kreditē un kur varbūt tās kredītes nav tas pareizais produkts un kur ir kaut kas pa vidu un, teiksim, nu, mēģinot tad faktiski tā konstruktīvi grupās dalīt tās visas lietas, ko mēs parasti diskutējam. Nu, jāsaka tā, ka nu, nav pareizi tā kā vispārināt un teikt, ka bankas tur tagad šito nozari vispār nekreditē un to nozari tur atkal visus kreditē, nu tā nekad nav, vienmēr tur ir. Kaut kādas kompānijas, kurām tā kredīta piemība ir laba, un ir kaut kādas situācijas, kurām tā kredīta piemība varbūt tās ir mazākā līmenī. Un nu, tā varbūt tās vienkāršoti to stāstot, mēs to kreditēšanas problēmu vai to kreditēšanas jautājumu sadalām trīs daļās, un faktiski mums ir noteikti valstī gan liela pirmā grupa ar uzņēmumiem, uzņēmējiem, kuriem nav nekādas problēmas kredītu saņemt, nu, to apskatīsim tūlīt, un faktiski tie visbiežāk ir lieli un spēcīgi uzņēmumi. Nu, ja jūs paskatīsieties Latvijas top 50 vai top 100 lielākās kompānijas, tad, nu, teiksim, banku vērtējumā aptuveni divas trešdaļas no tiem uzņēmumiem noteikti ir tādas, kur nu, tā banku konkurence un vēlme finansēt būs ļoti asa. Un faktiski, ja mēs tā vēstprātu salīdzinām, nu, cik ir banku piedāvājumi dažiem no Latvijas tā kā, nu, labajiem uzņēmumiem tajā top simtniekā, nu, viņi ir vairāk nekā Igaunijā, Lietuvā, Somijā, Norvēģijā, Zviedrijā. Tā kā, nu, par tiem uzņēmējiem tā kā, nu, noteikti mums ir sāp mazāk tādā ziņā, ka tur ir gan veselīga konkurence un tur ir ļoti izteikta vēlme no banku puses finansēt. Šobrīd tā piebilde droši vien ir, kad nu, tie uzņēmēji, kas ir tā kā, nu, ar ļoti vērā ņemam darbības apjomu, kas ir krīzi pārdzīvojuši, kam ir labs un stabils bilanses un labi finanšu rādītāji, viņi salīdzinoši piesardzīgi. Un tur, teiksim, nu, viņi neredz, kad ar jaunas naudas saņemšanu vai no blanka puses ar jaunas naudas sviešanu tajā jautājumā vai viņa biznesā, ka tur kaut kas mainīsies. Un nu, to viss ar tās aptaujas parāda, ko mēs uzņēmējiem tā kā, nu, vaicājam un runājam, ka faktiski viņa lielākie izaicinājumi ir pieprasījums, stagnējošais tirgus Eiropā,
ģeopolitiskā neskaidrība ar Krievijas Ukrainas krīzi un faktiski, nu, tie jautājumi. Protams, arī darbspēka pieejamība biežāk un biežāk, īpaši apstrādes rūpniecībā paliek kā viņa lielākais izaicinājums. Tā kā, nu, tas nav tā, kā viņi to redz, ka tagad, nu, ja vien banka man aizdotu divreiz vairāk, nu, tad būtu divreiz vairāk darba vietas un rūpnīca būtu divreiz lielāka. Viņi paši skatās uz to savu rūpnīcu un saka, nu, galvenā prioritāte ir šobrīd noslogot esošās jaudas, īsti jaunas radīt, mēs tā kā neredzam un negribam. Tā kā, nu, tas ir varbūt tās tāds, tāds salīdzinoši negatīvs secinājums, ka tā pirmā grupa šobrīd, nu, daudz objektīvu iemeslu dēļ ir salīdzinoši pasīva aizņemoties un līdz ar to, tur, kur tas piedāvājums būtu varbūt tās visaktīvākais un intensīvākais, tur tas pieprasījums šobrīd ir salīdzinoši nelielāks. Otra grupa, kur kredītu saņemt ir grūtāk, tie bieži ir, teiksim, nu, varbūt mazāk lieli uzņēmumi, tas būtu, teiksim, tur nākamais 100 vai tālu nākamais 1000, tā kā mēs skatāmies uz Latvijas lielākajām kompānijām pēc apgrozījuma, un tur, nu, ir vērojama situācija, kur, nu, kāds ir krīze veiksmīgi pārvarējis un pārdzīvojis, bet esošais saistības lokus ir ļoti liels. Tas var būt, teiksim, izšķirošs iemesls, nu, kāpēc pat, ja uzņēmējs vēlētos investēt, var rasties problēmas ar kredītu saņemšanu. Un, nu, kādreiz arī, teiksim, tajā Latvijas tiesiskajā un biznesa vidē ir vērojami kaut kādi momenti, kas varētu liecināt tur par līdzdalību ēnu ekonomikā vai ne līdz galam korektām darbībām pret kreditoriem, tai skaitā bankām. Un, nu, tas, protams, arī mazina vai pat izslēdz tādu iespēju bankām uzticēties. Un tur tas paradoks Latvijā ir tāds, ka, ja, teiksim, kāda konkrētā banka ar to klientu ir izdzīvojusi cauri krīzei un redz, ka, nu, Latvijas tiesu sistēma nav aktuāla un ar šo konkrēto klientu viss ir bijis labi, viņš ir godīgs un taisnīgs un nekāda strīdi nav, pa visu varam vienoties un uz to tiesu nav jāiet, nu, tad viss kārtībā, tās attiecības var turpināties. Un, tas kreditēšanas bizness jau pamatā ir uzticības bizness. Atkal Latvijas tiesiskajā vidē tā kā meklēt pavisam jaunas attiecības un tā kā, nu, skatīties, vai es kādam varu uzticēties, zinot, ka, ja viņš tā kā mani pievilst, tad tās negatīvās sekas būs primāri uz mani, nu, tas ir krietni sarežģītāk. Un tur veidojās, nu, tāda interesanta situācija, ka, teiksim, tās esošās kredīta attiecības turpinās, esošajās bankās, tur tiek gan aktīvi finansēts, jauni kredīti tiek izsniegti. Bet, protams, mēs gribētu vairāk redzēt tā kā, nu, tos jaunos uzņēmējus un tos jaunās kompānijas, kas vēl nav aizņēmušās, bet, nu, kurām tā kā, nu, ir iespēja griezties pie bankām, un bankām ir iespēja uzticēties un ir iespēja radīt tādu, nu, biznesu un tiesisko vidi, kur ir spēja tā kā, nu, pirmajiem sniegt to roku un uzticēties un palīdzēt uzņēmējiem attīstīt viņu biznesa projektus. Un tā trešā grupa, kur kredītu saņemt ir problemātiski, nu, faktiski ļoti, ļoti vienkārši Mārtiņš tam ar pieskārās, kredīts nav atbilstošais produkts. Un tā, nu, mēs to vienmēr esam gan atklāt stāstījuši, tā daļai, protams, ir banku sektora arī vaina, kur pirms krīzes, nu, varbūt bija gana bieži kāda situācija, kur tika finansēts kaut kas īsti ilgtspējīgi ar kredītu nav finansējums. Un tad, nu, riska kapitālu daļēji kaut kur aizstāja kredīti, nu, tad šobrīd, teiksim, tam tirkumu sakārtojoties un tā kā, nu, nonākot tādā ilgtspējīgā gultnē, protams, ka tās gaidas kaut kur atšķirās no tās realitātes. Bet atkal, nu, skatoties objektīvi uz to jautājumu, nu, ir tiešām daudz uzņēmēji, kas varbūt tās, nu, tā emocionāli sagaidītu, kad viņam to pirmo biznesa plānu nofinansē banka, un pat ja viņš procentus nevar maksāt, vienalga viņam tā kā ļauj uzbūvēt to pirmo rūpnīcu, tad tā racionāli, nu, ne Amerikā viņš saņemtu kredītu, ne Zviedrijā, ne Vācijā, nekur citur. Tā kā tas droši vien arī ir vairāk un vairāk uz priekšu mūsu uzdevums skaidrot tās situācijas un, nu, teiksim, uzņēmējiem nevis sajūt, ka viņam atsaka kredītu, bet, nu, banka ir arī tas padomdevējs, kas rāda, ka mums ir attīstības finanšu institūcija, mums ir iespējams riska kapitāla saņemt, mums ir iespējams piesaistīt investors, lai tā kā tajā sākuma fāzē attīstību tomēr uzsāktos. Un visbeidzot, no manas puses, tā kā pavisam konkrēti jau mēs mēģinājām pastīties, nu, kas ir tas interesantākais, kas ir pēdējā ceturksnī kreditēšanā noticis un kas ir tie galvenie akcenti, kur tā kā tie kreditēts ļoti aktīvi, kur gluži pretēji tā kā, nu, tā kreditēšanas intensitāte ir samazinājusies. Un numur viens nozare, ko bankas Latvijā finansē, ir nekustamie īpašumi, jo mēs saprotu, ka varbūt tās kādam tur 2, 3, 4 gadus atpakaļ nekustamie īpašumi, vai tā kā nozēra likās, nu, ka tas ir bezmaz lamu vārds, un tad bankas tā kā pamatā finansē tikai tos nekustamos, un kā tad būs ar
pārējām nozarēm, bet nu, tā vēsu prātu analizējot lietas un salīdzinot Latviju ar citām valstīm, jāsaprot, ka nekustamā īpašuma nozare nu, pat par sevi vienmēr ir bijusi un būs ilgtspējīga un svarīga nozare priekš tautsaimniecības. Nu, tad redzams arī tas nozares īpatsvars koproduktā. Plus tur ir ļoti daudz netiešie pozitīvi efekti. Būvniecības kompānijas nodarbina daudz darbiniekus un nu, tā ir lieta, kas, protams, katram cilvēkam ir vajadzīga un saprotama. Un, nu jā, un faktiski, ja mēs salīdzinām sevi ar citām valstīm, tad nu, nav pamats brīnīties vai teikt, ka Latvija kaut kā īpaši atšķirās un Latvija kaut kā īpaši aktīvāk finansē nekustamo īpašumu nozari un līdz ar to varbūt kāda cita paliek novārtā. Jo nu, tā tas ir pa pēdējiem 100 gadiem faktiski, jebkurā valstī bijis, kur ir tāds normāli nostādīts īpašuma tiesības, ka nekustamo īpašumu nozari ir numur viens finansēšanā, jo tā ir tāda, salīdzinoši finansiāli intensīvu lietu, jūs to māju būvējat tur uz gadiem 10, 20, 30, un tas kapitāls ir nepieciešams gana liels, un viņš ir sasaistīts uz ilgu termiņu, un tā, protams, ir gana, teiksim, nu tāda arī saprotama un izmērām lieta. Kas tādu negatīvu piebildu varbūt par Latviju, ka nu, Latvija varbūt nedaudz ir tajā vēl agrīnajā kapitālismu stadijā, kur daudz grūtāk ir finansēt tādas nu, kaistošas lietas, projektus, kas ir vērsti uz inovācijām, lietas, kas tā kā pastāv papīros cilvēku galvās, kur ir patenti, kur ir kaut kādas, teiksim, jaunas lietas, jo, nu, tiesiskā vide neļauj nekā to jautājumu risināt, nu, kaut kādas vilšanās gadījumā. Atkal nekustamais īpašums, nu, tur tajā agrīnajā kapitālismu stadijā, protams, īpašuma tiesības ir sakārtotas, ieķīlāt var, to māju neviens nekur nevar nozakt, bet ieģeļiem neviens nekur tā kā neaiznesīs. Tā kā nu, tā varbūt tās tā ēnas puse, kāpēc nu, nekustamo īpašumu finansēšanas nozare salīdzinoši ar citiem dominējumu, vienkārši nu, agrīnajā kapitālismā tiešām. Tā ir tāda stabila vērtība, stabila lieta, kas vienmēr stāv un kur pat tiesiskās vides trūkumi nav tik izteikti, kā tas ir varbūt citās nozarēs. Turpinot par apstrādes rūpniecību, mēs, protams, ļoti priecājamies redzēt, ka tā ir bijusi ļoti aktīva nozara, ko bankas kreditē kopš krīzes un arī krīzes laikā, un tas ir tas Latvijas atkopšanās stāsts, kur mēs faktiski esam no iekšzemes pieprasījuma devušies ļoti strauji uz to, ka mēs eksportējam un esam pašpietiekami savās finanšu plūsmās. Nu, pat depozītu apjoms pieaug straujāk nekā kredīti, līdz ar to tā kā, nu, tas ilgtspējas skatījums uz Latviju noteikti uzlabojas. Un, nu, galvenie, kā mums jāsaka paldies par to, ir, protams, apstrādes rūpniecības darboņi, kas ir nu, tiešām izcili darbojušies vidēji pēdējo 4-5 gadu laikā un ir nodrošinājuši ļoti labus eksporta pieauguma apjomus. Un arī no banka puses tas noteikti ir redzams un noteikti ir atzīmējams. Šeit varbūt tāds uzsvars, varam redzēt, ka pašu kapitāls vidēji ir 40%, tā kā nu, tā nozare ar to raksturojās, ka nu, arī rūpnīcu uzbūvējot un apstrādes rūpniecībā strādājot, tie ir ilgtermiņa aktīvi un tur ir nepieciešama stabilitāte, ir nepieciešams gan būtiski savas naudas tā kā īpatsvars, nu, lai tā kā varētu to lietu ilgtspējīgi novadīt un nebūt kaut kādi īstermiņa izaicinājumi. Un, nu, protams, tās gaidas varbūt kādreiz ir atkal, ka kādam pašu kapitāls ir 0%, un tur tā kā banka nofinansēs visu 100% to pirmo rūpnīcu, bet nu, arī statistiski vidēji mēs tiešām redzam, ka tā ir ilgtspējīgā lieta, un tie uzņēmumi, kas darbojās, nu, viņam tas pašu kapitāla līmenis turās ar tiem 40%. Jā, un no jauna piešķirtais finansējums, tad pēdējā gada laikā, kas no banku sistēma puses ir iepludināts ekonomikā, ir 114 miljoni eiro, kas ir gana daudz, jo tas, protams, ir nu, aizgājis, lai radītu jaunas rūpnīcas, jaunas darba vietas, jaunas eksporta kapacitātes. Tā kā par to mēs īpaši priecājamies. Skatoties uz to negatīvāko sadaļu dinamikā, kur kreditēšanas apjomi ir visstraujāk samazinājušies, tad jāatzīst, ka tā ir vairumtirdzniecība, mazumtirdzniecība. Mēs esam daudz, teiksim, banku tajā kreditēšanas cilvēku lokā par to sprieduši, kas ir tie iemesli un vai tur ir, teiksim, kaut kāda piedāvājuma problēma, ka bankas kaut kā mazāk grib finansēt tautsaimniecības sadaļu, kas saucās vairumtirdzniecība un mazumtirdzniecība, vai tas ir pieprasījuma jautājums. Un nu, tas secinājums galvenais ir, ka bankas pozitīvi raugās uz iekšzemes pieprasījumu. Mēs redzam, ka vidējais atalgojums palielinās, tā kā tirdzniecības apjoma pieaug. Līdz ar to tas piedāvājums no banku puses noteikti ir vēlme konkurēt un aizdot šai nozarei noteikti ir pieprasījuma pusē, gan ir bijušas fundamentālas pārmaiņas un faktiski nu, tās nav traktējums kā negatīvas pārmaiņas.
Un atceramies, ja krīzē, teiksim, Latvija varbūt finanšu pasaulē skaitījās tiešām kā kaut kāds lambvārds, un ja jūs, teiksim, nodarbojaties ar tirdzniecību Latvijā, un kāds jums piegādāja galdu, tad tas kāds prasīja uzreiz par to galdu samaksāt. Piemēram, galds ražots Vācijā, viņš tiek piegādāts uz Latviju, Latvijai īsti neviens negribēja uzticēties, nu prasīja uzreiz vai priekšapmaksu, vai varbūt tur pēc 5 vai pēc 10 dienām par to galdu samaksāt. Šobrīd mūsu tie tirdzniecības partneri uz mums raugās gana pozitīvi un faktiski arī, teiksim, tas naudas apjoms, kas globāla ekonomikā tiek pumpēts, ir gana liels. Līdz ar to tā nepieciešamība pēc bankām lokāli šai nozarē diezgan būtiski ir samazinājusies, jo nu, piegādātājs no Vācijas šobrīd pilnīgi mierīgi Latvijas tirgotājiem, ja vien viņš tur nav krāpies un nav kādu piešmaucis, ļoti mierīgi tos 90 dienu norēķinu, 120 dienu norēķinu, kas tā kā nozīmē to, ka viņš nu, to savu darbību ļoti veiksmīgi nofinansēs no piegādātājiem, un attiecīgi tad banku tieši iesaistīšanās šajā nozarē ir mazāk nepieciešama. Protams, nozare arī ir gana pelnoša, un varbūt tas apgrozījuma pieaugums nav strauši, līdz ar to tas pašu kapitāla apjoms arī ir palielinājies, pašu spēja pašiem sevi nofinansēt arī ir palielinājusies, un plus nozares uzņēmumi, kā mēs bankās redzam, ļoti aktīvi strādā ar efektivitāti, un faktiski nu, tur nu, nekas nestāv plauktos, kā varbūt 10 gadu atpakaļ, kad tur produkts nostāvēja 3 mēnešus plauktos, nu, tad tagad jūs esat pamanījuši arī visi veikalos, ka tikko kaut ko pasūtat, uzreiz saka, nu būs pēc mēneša, tāpēc, ka tur noliktavi ir Vācijā vai kaut kā tā. Nu, tagad tas arī ir tas globālais trends, kad šīs nozares uzņēmumi krietni efektīvāk, mazāk tiek turētas tā kā nu, krājumos, kas vienkārši gaida pircēju, līdz ar to krietni mazāk tiek sasaistīti finanšu resursi. Un pats pēdējais no manas puses faktiski tad viss straujā kreditēšanas apjoms ir audzes izmitināšanas un ēdināšanas pakalpojumu nozarē. Un te mēs gribētu ieskicēt divas lietas. No vienas puses mēs ļoti priecājamies, jo mēs visi redzam, ka nu, Rīgā veidojās gana daudz jaunas viesnīcas, restorāni ir ļoti daudz, un teiksim, nu, iekšzemes pieprasījums ir gana drošs, un cilvēki biežāk iet uz restorāniem. Rīga ir izveidojies kā tāds biznesa centrs Baltijā. Ir nu, krietni vairāk biznesa ceļotāji no Viļņas, no Tallinas, no Skandināvijas, un pat tas, teiksim, Krievijas faktors ļoti labi ir nosegts ar visām pārējām pozitīvajām lietām Latvijā un Rīgā. Nu, tas negatīvais droši vien ir, par ko mēs katrs ejot par ielu aizdomājamies, ka nu, katrs jauns restorāns jau rada kaut kādu tā kā burbuļu risku, un no vienas puses nu, atkal viss varbūt priecājās, ka bankas aktīvi finansē šo nozaru, un šajā nozarē ir ļoti strauja attīstība. No otras puses nu, visai sabiedrībai jāsaprot, un arī bankām, protams, jāsaprot, kad ir tā saucamie burbuļu draudi, jo, nu, teiksim, ekonomikai noteikti nav labāk, ka strādā trīs restorāni, kuriem tur ir, nu, ļoti maz apmeklētāji, nu, labāk ir, ka strādā tomēr tad viens, kuram tur faktiski tā noslodze ir 50%, un tad ar tiem darbiniekiem ir labākas algas, un viss ir efektīvāk, un tā tālāk, un tā joprojām. Nevis ir tā kā, nu, trīs mazefektīvi restorāni, tikai tāpēc, ka ir kaut kāds, nu, tur, pārāk pozitīvas gaidas nākotnē. Tā kā, nu, tas ir tas, ko mēs vēlējāmies ieskicēt, ka no vienas puses priecājamies par šīs nozares strauju attīstību, no otras puses droši vien sabiedrības interesēs un arī no mūsu skatu punktu ir vērts sākt diskusiju un skatīties par to, lai, teiksim, tā attīstība neiesitiem pārāk strauju pa priekšu tam pieprasījumam, kas reāli to visu maksās un balstīs. Paldies no manas puses. Jā, paldies, Kārli. Kreditēšana visi tiešākā veidā ir saistīta ar investīcijām, jo īpašnieki vai uzņēmēji paši ieguldījumu kombinācija ar tirgo pieejamiem finanšu instrumentiem nodrošina uzņēmēju izaugsmi, spēju iekarot jaunos tirgus, spēju efektivizēt savu ražošanu, dienas beigās arī radīt darba vietas. Un savā sadaļā es gribu ieskicēt tādas divas pamatu dimensijas, kāpēc vispār investīcijas ir svarīgas un kāpēc vispār to runā. No vienas puses un otras puses gribēju padalīties ar jums par vienu aptauju, kas Komercbanka asociācijas ietvaros tika veikt mājā, kur mēs aptaujājām uzņēmējus par tēmu, kā viņi šobrīd skatās uz investīciju vidi. Tad pirmais ieskats tāds globālāks makroskats no vienas puses, kas parāda, kad mēs varam priecāties, ka mūsu proporcija vai cik liela daļa no investīcijiem ir un iekšzemes koprodukta, ka tas ir tikpat daudz, cik Zviedrijā, tas ir ļoti labi, bet no otras puses, kāds ir mūsu mērķis un uzdevums? Mēs tomēr gribam panākt arī labklājības ziņā Zviedriju kā tādu, un tas nozīmē, ka ar to vien ir pamāc. Mums investīcija jomā vajag tieši vēl lielāku proporciju saglabāt.
tas ir, tā ir viena dimensija, otra dimensija ir tāda, ka jautājums arī kāda mums arī kāds ir darba tirgus. Un darba tirgus spiediens ar katru gadu pieaug. Un tas nozīmē, ka jau uzņēmējs grib saglabāt to pašu pašizmaksas līmeni, tad viņam neizbēgam ir jādomā par to, kā efektivizēt savu ražošanu un kā veikt investīcijas tieši, lai viņu modernizētu. Bet kopējais investīciju proporcija tā ir tikai viena dimensija no investīciju, tādu makro skatu. Otra ir jautājums, ir, kur mēs investējam. Un te ir ļoti interesants salīdzinājums starp mūsu kaimiņiem un mūsu pašiem. Tad, ja mēs paskatīmies, tad Igaunijā krietni lielāka investīciju proporcija ir tieši izpētes un pētniecības darbos. Un, nu, principā, redzot šo bildi, man vairs nav jautājumi, kāpēc viņam esam Igaunijā ir Skype. Un tad droši vien ir jautājums par to. Ja pastāst uz Latvijas pusi, tad Latvijas uzņēmumi vairāk investē ražošanas modernizēšanā, procesa efektivizēšanā. Un, nu, es teiktu, salīdzinot ar Igauniju, protams, tas stāsts par pētniecību ir diezgan konservatīvs. Un kāpēc tas ir vajadzīgs? Tāpēc, ka vienā pusē tu var būt tikai kaut kāda kopējā globāla ražošanas procesa ķēdē, ražot kaut ko atsevišķi vienu detaļu, vai tu uzdrīksties un riskē un mēģini atrast jaunus tirgus, jaunas paņēmes, jaunas nišas produktus un tādā veidā arī radīt gan jaunas darba vietas, gan arī varbūt veselu industriju. Tad tas jautājums varbūt vairāk par uzdrīkstēšanos. Savukārt, ja mēs paskatāmies uz aptaujas datiem, tad te arī ir trīs dažādas dimensijas, kā uz to var paskatīties. Pirmā dimensija ir tāda, ka vairāk par 60% no uzņēmējiem uzskata, ka šobrīd ir viss labvēlīgākais laiks, kad veikt investīcijas. Un, protams, tur ir starpības starp lieliem uzņēmumiem un maziem, un tā starpība saglabājas arī nākamajā jautājumā, kas ir nākamā arī dimensija, cik daudz plāno. Un, protams, mēs saprotam, ka liela uzņēmuma ietvaros plānošanas process ir, nu, tā ir tāda saudabīga ikdienas rutīna, plus arī tie sadarbības partneru loks, ar ko ikdienā strādā liela uzņēmuma, nu, tur tas stabilitātes sajūta ir krietni lielāka. Ja pastāsts uz mazu uzņēmumu, viņš tiešā veidā ietekmēs drīzāk no tādas visas sabiedrības viedokļa. Viņš pats sev gan finanšu direktors, gan uzņēmējs, gan grāmatvedis, gan arī varbūt arī darba veicējs. Kas ir interesanti arī, ir atšķirības starp reģioniem un Rīgu. Es šo atšķirību lasu tādā veidā, ka tomēr reģionās ir lielāks īpatsvars ar lauksaimniecības nozarē strādājušiem uzņēmumiem. Šeit ir acīm redzama korelācija starp struktūra fondu pieejamību un vēlmi veikt un plānu veikt investīcijas. Jo lauksaimniecība arī tāds diezgan ilustratīvs sektors, jo tieši ģeopolitiskās situācijas ietvaros, nu, mēs visi zinām, ka piena cenas pagājušajā gadā bija nogāzušās. 2. aprīlī šogad arī Eiropas Savienība atcēla piena kvotas, ko principā nozīmē, nu, tāda elementāra universitātes studenti ietvaros, nu, saprot, ka īstenībā šobrīd nav sliekšņu piedāvājuma pusē. Tas nozīmē, ka jebkurš uzņēmums, kas ir efektīvāks savu procesu Eiropā, var principā ražot cik daudz piena, cik viņš uzskata. Un savukārt tas liecina par varbūtību, diezgan lielu varbūtību, kad piena cenas arī turpmāk arī tur ātriem tempiem arī neuzkāps. Neskatoties uz to visu, tikko atvērās pagājušā gada decembrī struktūra fondi tieši lauksaimniecības uzņēmumiem, ja es nemaldos, vairāk nekā 1500 pieteikumu no zemniekiem tikai iesniegt. Tur ir dažādi cēlēni, kāpēc tas tā ir. Nu, viens no cēlēm ir tāds, ka arī tajā pēckrīzes un pirmskrīzes laikā tomēr mēs nebijam spējīgi ietaupīt vai sagādāt diezgan lielu rezervu un paškapitālu. Un, protams, kad arī uzņēmēji līdz ar to arī vērtē, kā tur iespēja, kā iegādājumu aktīvu iegādāties, nu, efektīvākā veidā. Un nākamā, trešā dimensija, mēs skatāmies pie investīciju jomu vai vēlme, tad viena bija uzņēmuma, kas uzskata, ka ir pareizais brīdis, nākamā dimensija, bet cik daudz uzskata, ka ir cik daudz plāno, un tā trešā, kādās summās iet runa. Nu, tāda kopēja sajūta ir, kad šeit, kas valda, ir tāda piesardzība vai konservatīzums, kas joprojām saglabājās. Jo tās summas, ja mēs pastāvēmies, ka to ir lielu uzņēmu jomā, kad lielākā īpatsvars ir no 500 000 līdz 2 miljoniem, bet
Atceroties, kad pieņemsim ražošanas sektorā, viens plazmas griešanas darba galds tie ir 5 miljoni. Tas, un tas tikai viens darba galds. Tā kā es teiktu, ka šeit ir tas investīcijas tiešām tādas kosmētiskas un ļoti piesardzīgas. Un te ir duši tie paši jautājumi, par ko kolēģi minēja, ka tāda, protams, nestabilitāte vai neizpratne par ģeopolitiskiem jautājumiem. No otras puses arī jautājums par to, cik liela ir uzkrāta uzņēmumu rezerves un kapitāla līmenis. Un nākamais slaids ir īstenībā arī tas, kas pasaka, ka arī diezgan liela daļa uzskata, ka primārais finansējums ir pašu uzņēmumu līdzekli. Tā piesardzība arī, viņi arī ir vērtējumi gan no vienas puses, ka tie līdzekļi nav daudz, bet no otras puses arī nav vēlmes un gribēšanas uzņemties arī saistības, jo tā sajūta par nestabilitāti viņu projām saglabājas. Jā, interesants tāds moments. Reģionāli strādājuši uzņēmumi, protams, kā primāru vairāk runā par bankas aizņēmumu kā pamat avotu savām investīcijām. Tā es domāju, ka tas ir skaidrojums drīzāk ar to, ka jo tālāk no Rīgas, jo ir mazākas zināšanas pieredze un izpratne par tirgu pieejamiem citiem finanšu instrumentiem, tā skaitā par riska kapitālu, biznesa eņģeļiem. Tagad ir jautājums, kā to vidi arī var sakārtot. Un visbeidzot, no manas puses, tad atkal vēl viens pielien bildi no tās ēna ekonomikas, par ko mēs esam šodien runājuši visās sadaļās, tad tāds interesants apkopojums, kad, ja paskatās uz Latvijas uzņēmē darbību, tad uzņēmums skaits, viņš ir ļoti līdzīgs visās Baltijas valstīs. Bet, ja paskatās tādu tādu banku perspektīvas, tas, ko mēs redzam, tieksim, kad mūsu klienti iesniedz papīrus, vai, principā, viņi iesniedz arī uzņēmumu reģistrā, tad no tiem 220 tūkstoši uzņēmumiem tikai pusē vispār tie finanšu pārskati ir iesniegti. No tiem, kas ir iesnieguši tām pusi, 3 ceturdaļas ir tādi, kas ir apgrozījumi virs nulle. Virs nulle. Vēlreiz atkārtoju. Uzskatām, ka tie ir ekonomiski aktīvi uzņēmumi, tomēr viņš kaut kāds apgrozījums ir. Un ja paskatāmies, nu, kas ir principā ekonomikas pamats visās valstīs, tas ir tie mazie vidēji uzņēmumi, ja ir tie, kas arī rada gan lielāko nodokļu bāzi, gan arī darba vietas. Un ja paskatāmies, kad iedalām tieši tajā segmentā strādājuši, un paskatāmies, uzliekam to bankas perspektīvu, kuru mēs tiešām varam atļauties piešķirt aizņēmumu, un kur, tie uzņēmumi, kuriem ir pietiekoši paškapitāls un arī naudas plūsmas, nu, tie ir tikai atkal kārtējā puse. Un tad dienas beigās mums ir 25 tūkstoši uzņēmumi, kas vispār ir spēji kaut ko aizņemties. Un tie ir 10%. 10% no kopēja uzņēmumu skaita. Jā, no savas puses visi, paldies un noslēguma vārdi. Jā, mēs drusku ilgāk runājām, ka paši gaidījām, bet, nu, ko stāstīt bija, tāds ļoti, ļoti īs upsavilkums vai rezumē, kas mūsuprāt pašiem jādara, kas ir jāapsver un jādomā uzņēmumiem, domājot par savu perspektīvu, un kas ir jādomā publiskajā pusē politiķiem un valsts pārvaldē. Ja mēs runājam par uzņēmumiem, tad zināšanas rezerves grūtiem laikiem un nepārprotama līdzsakošana visiem iespējamiem finansējuma veidiem, lai attīstītos. Šīs ir tās lietas, kuras ir svarīgas, bet tā otrā sadaļa uzņēmumiem, domājot par savu attīstību, ir tiešām arī jādomā, kādā veidā viņi organizē savu nodokļu caurspīdību, biznesa caurspīdību un savas patiesās peļņas uzrādīšanu, jo lai vai kā, bet, kā jau teicu, ja mēs būsim tik ļoti noslēpušies aiz aizskariem un neko nerādīsim, kas mums tajā mājā ir, tad no ārpuses, lai cik skaisti tā māja izskatītos, mēs nevarēsim ieiet droši iekšā un dot to papildus finansējumu šiem uzņēmumiem. Tā kā šī caurspīdīguma tendence ir viena no lietām, par kurām uzņēmumiem ir jādomā.
No valsts puses ēna ekonomika. Mūsuprāt, šis valsts ekonomikas attīstībai ir būtiska tēma ne tikai no nodokļu iekasēšanas viedokļa, ne tikai no tā viedokļa, ka mums ir jāatrod jaunu finansējumu valsts pamatfunkciju veikšanai. Mums ir šim jābūt arī viennozīmīgi motivācijai un vēlmei šo ēna ekonomikas negatīvo ietekmu uz tautsaimniecību mazināt no tīri mūsu attīstības potenciālu viedokļa. Protams, tiesiskā vide tā noteikti ir tēma, par ko mēs turpināsim runāt, bet nākamā perioda struktūra fondu apgūšana un jēgpilna izmantošana kā viena no lielākajiem investīciju avotiem mūsu tautsaimniecības struktūrā, viņa ir fundamentāla lieta tuvākajā 5G attīstībā. Nav īpaši stilīgi izcelties ar mantru, mēs jau teicām, bet pirms diviem gadiem un pirms gada mūsu bažas par to, ka struktūra fondu periodā būs pārāvumi sevišķi uzņēmējiem darbības finansēšanas pusē, bija diezgan skaidra un šobrīd mēs atkal jau kaut kur esam aiz saviem kaimiņiem. Mēs tradicionāli ar Igauniju salīdzinamies, bet nu, ja mēs pat paskatāmies piemēram uz Lietuvu, viņiem jau šobrīd ir pilnīgi skaidrs 700 miljonu apjoma energoefektivitātes mājasildināšanas programma, un viņi zin, kā realizēs, viņi pilnīgi saprot, kas to darīs, un uzņēmēji ir saplānojuši savu aktivitāti pretī, kā viņi šo finansējumu spējas apgūt. Milzīgi industrija ekonomikas ietvaros virzīsies vienā virzienā, no vienas puses radot darba vietas aktivitāti, no otras puses mazinot šīs ekonomikas atkarību no ārējās energoapgādes. Un mūsu gadījumā mēs ejam lēnāk, mēs arī šajos jautājumos nespējam noķert to maksimālo tempu, ko mēs varētu iegūt. Mēs aicinām valsti par šo ļoti nopietni domāt un strādāt. Visbeidzot, pašām bankām, finanšu institūcijām kritiski ir labā, saprotamā, skaidrā valodā un arī rīcībā arvien vairāk spēt kļūt par partneriem uzņēmējiem. Lai nav valodas mēs jūs, viņš viņa, lai ir valoda mēs kopā, kā labāk, un lai mēs kopīgi varam šajās zināšanās augt un attīstīties un ierodzīt šīs jaunās mūsu iespējas. Tās lietas, ko mēs redzam kā prioritātes šim un nākamam gadam, par kur runāsim ar partneriem un kurās mācīsimies paši kļūt labāki. Mēs esam ļoti pateicīgi, ka tik ilgi klausījāties un būsim priecīgi, ja būs iespēja vēl kaut ko atbildēt, ja jums kādi kaut jautājumi. Cipari ir ļoti labi. Mūsu pēdējo 3-4 gadu izaugsme ekonomikas, protams, ir nodrošinājusi minimālus riskus tieši kredīta kvalitātes pusē, un tas attiecas gan uz mājasaimniecībām, gan uz privātpersonām, gan uz uzņēmumiem, bet nu, Kārlis varbūt vai Vadīms vēl var papildināt tīri no savas jau personiskās pieredzes. Kvalitāte noteikti ir ļoti laba, bet par ko mums savs sirds, ka nu, varēja būt nevis 2,7, bet varbūt varēja būt 3,5 vai 4, jo tas, ko mēs skaidrojām, ka tie jaunizsniegtie kredīti, tad pamatā ir bijuši esošo attiecību turpinājums, un vairāk gribētos redzēt, ka tās tomēr jaunas kredīta attiecības. Un tur daudz ir, kas atkarīgs no vājām ekonomikas, biznesa vidas, tiesiskās vidas un spējas bankām uzticēties un zinot, ka viļoties, tad tās negatīvās sekas ir tam, kas tā kā no tevi piešmauc, nevis tev pašam. Tā ir tā sadaļa, ko mēs teicam parādiem žēl neredzēt. Es varētu pamēģināt jautājumu, jo jūs minējāt par burbuli, tā kā baži par burbuli izmucināšanas nozarājumu. Ēdināšana. Tas uz viesnīcām neatiecās, ja tas vairāk kā tieši zināt. Ar burbuļiem nekad neko nevar zināt, līdz viņi pārklīst.
bet nu, es domāju, mēs katrs staigājam pa pilsētu un katrs esam aizdomājušies, kur tie daudzie restorāni radīs tos daudzos klientus. Nu, viens puss ir forši, un tā ir attīstība, bet, nu, kā es minēju, kopējās efektivitātes vārdā, nu, labāk tad ir viens efektīvs restorāns, nevis trīs, kas mocās un nevienam īsti alku nevar laikā samaksāt. Nu, jā. Kamēr tā ir? Kamēr tā ir, viss kārtībā. Viss ir labi. Jautājums ir par tālāko šis industrijas. Bet ir tāda sajūta, ka pārāk daudz tieši viņi pieteicās par kredītiem, un jūs skatāties, ka viņiem ir nu, tieši pamata tam biznesa plānam. Kāda sajūta, kāpēc? Man liekas, ir tik daudz, cik bija daudz iepriekš. Redziet, ar tiem burbuļiem ir... Varbūt ātri mainās, jā. Viens mainās modos. Ar tiem burbuļiem ir vienmēr slaveni grūti nomērīt, kur tad viņš īsti sākās. Tas, ko mēs vēlējāmies teikt, ka no vienas puses mēs ļoti priecājamies, ka tā kreditēšana ir ļoti aktīva, no otras puses vienmēr ir tā ēnas puse, par ko nevar aizmirst, un kas mums visiem bija sāpīga mācība tā kā no pēdējā krīzē. Tā ēnas puse ir, kad ja mēs aizraujamies uzņēmēju pusē un kreditētāju pusē, tad nu, kāds restorāns paliek tukšs un kāds nespēj norēķināties par algām, par saistībām, tad tas nav labi kopēja sabiedrībai. Bet, nu, kur tas brīdis sākās, tas nav tā precīzi izmērāms, un mēs vienkārši ieskicējām to iespējamo ēnas pusi. Mēs neapgalvojam, ka tas tagad ir tūlīt un kaut kas draudīgs un kaut kas tūlītais. Noteikti nē. Tas drīzāk vairāk varbūt ir tā kā nu, diezgan skaidrā valodā dots signāls no finansētāju puses, ka šajā industrijā šobrīd finansējuma pieejamība bankās varētu būt, nu, grūtāka nekā tajās industrijās, kur mēs šādus riskus neredzam. Tas bija tas signāls. Ja šajā ziņā uzņēmējs konkrētais redz savas prasmes varēšanu un spēja piesaistīt alternatīvu finansējumu savu restorāna attīstībai, tur loģiski nekādu ierobežojumu nav un nebūs un nepastāvēs. Šeit drīzāk ir runa par to, ka mēs skaidrā valodā mēģinam rādīt, kuras nozeres šobrīd ir ar mūsu prāt augstāko pārpildītības, nu, teiksim, risku. Par tādu arī finansēšanas nozeru kā finanšu starpnieki. Tas, ja uzņēmēju reāla ekonomika nepieprasa, tad finanšu starpnieki ir kā viņam vietas iet labi. Tur nav nekādu arī. Bet konkrētāk ar finanšu starpniekiem? Ko jūs domājāt par to? Nu, arī tie ātrie kredīti, varbūt vēl kādi. Ja mēs paskatījums nozis griezumā, finanšu starpnieki reizinām diezgan lielu nozeres. Varbūt jūs vairāk varat pateikt, kam jūs, kas diezgan šās nozeres? Jā, un faktiski, ja mēs runājām par to, ka vai tie ir tur ātrie kreditētāji un tā, praktiski nē, tās tomēr ir divas dažādas pasaules, tā kā nu, tā standarta finanšu pasaule un bankas, un tad ātrie kreditētāji un tā pārējā tā, ka viņas savā starpā saistītas ar ļoti apjomīgiem aizdevumiem, tā īsti nav. Tur viņi sevi finansē citādā veidā. Finanšu starpnieki visbiežāk esošā situācijā, kur visā pasaulē, un tā skaitā Eiropā, ir pārmērīgi liela likviditāte, ko Eiropas centrālā banka mēģina apzināt bankās iepludināt. Nu, faktiski tā nauda tad stāv no vienas bankas citā bankā, no citas bankas atkal vēl kaut kādā bankā, un tā finanšu sistēma savā starpā ir saistīta. Bet nu, tas noteikti nav tāda nu, skaidri redzama reālās ekonomikas sadaļa. Nu, Londonā, protams tas ir un New Yorkā bišķiņ savādāk, un tas kaut kādā mērā veido to koproduktu pieaugumu un kopējo to pievienoto vērtību Latvijā mazāk. Latvijā tomēr mēs tā kā, nu, vairāk fokusējamies uz apstrādes rūpniecību, tirzniecību, restorāniem, izglītināšanas pakalpojumiem uz to reālo taustāmo ekonomikas sadaļu. Ja mēs paskatīsimies uz starpsku klientu portfeli, protams, daudz ārzemniecības kreditēšana, tur ir tas finanšu starpniecība. Jautājums, kas tie ir? Tas nav ne banka finansēšana, tas ir klientu finansēšana. Nē, atkal tas ir tīri dabīgi, vienkārši kā ir saistīta finanšu sistēma savā starpā. Bet, teiksim, tāds ļoti tiešas analizējums un pozitīvs efekts uz Latvijas tautsaimniecības pieaugumu, nu, to mēs nevērtējam, tas nav tik tieši. Protams, ka nu, arī banku sektors ir liels tā kā darba devējs, un tur ir tie netieši efekti, bet nu, tas nav tā atsevišķi analizējums kā kaut kādu nozaru, skatoties uz tiem apjomiem. Jo tie apjomi pēc definīcijas ir ļoti liela. Vienkārši viena banka tur pie otras 100 miljonus, vēl tur vēl kaut kur citur.
bet tas nav salīdzināms ar to pozitīvo efektu, kas ir ekonomikā no 100 miljoniem, kas ir aizgājuši apstrādes rūpniecībā. Tā nav reāla tā ziņā, nav salīdzināmas lietas, tas ir nu, tur ciparīgi, tur varbūt viena vai divas nulis vairāk, tas neobligāti atstāja pozitīvu iespaidu uz koproduktu, uz nodarbinātību. Apstrādes rūpniecībā tikko mēs tā kā kreditēšanas apjomiem pieliekam vienu nulu, o jā, tur uzreiz ir skaidrs lieciens koproduktā un nodarbinātībā uzreiz tāds pozitīvs trieciens uz priekšu. Domāju, ka šajā ziņā labās ziņas ir divas. Pirmā labā ziņa no Junker plāna ieviešanas viedokļa, protams, lielajām valstīm, lielajām ekonomikām. Pretīm ir tādi lielie projekti, kurus viņas varēs gan daudz ātrāk uzsākt. Viņiem ir jau noteikti stadijas, kur vajag tikai finansēšanas stadiju piepildīt. Un šis Junker plāns kalpos par zināmu finansējuma ieplūšanas avotu reālajā ekonomikā. Tajā ziņā tā ir labā ziņa mums, kāpēc? Tāpēc, ka tas dzīvinās, spēcinās Eiropas ekonomikas izaugsmi, radīs papildus pieprasījumu Eiropā, un mums, kā ekonomikai, kurai lielākais eksporta tirgus ir Eiropa, tas dos papildus iespējas mūsu uzņēmējiem kaut kur, kaut ko vairāk eksportēt. Tā mums ir labā ziņa, kā blakus efekts, kā otraizējais efekts, kā mūsu ekonomika no tā. Gūs labu. Kas attiecas uz tiešo ietekmi un Junker plāna realizācijas potenciālu Latvijas gadījumā, tad nu, mums pašiem ekonomikas mērogs ir daudz mazāks un tam Junker plānam atbilstošo projektu daudzumu. Mēs pagaidām neredzam tādus realistiskus dzīvē ieraugāmus. Ir potenciāls vairākas idejas, kur vēl ļoti tālu līdz jebkādām redzamām, saprotamām finansēšanas stadijas rezultātam, kas dos tos pozitīvos efektus. Es domāju, ka šajā ziņā valdībai un ekonomikas ministrijai atkal būtu izcila iespēja šeit veidot sinerģijas efektus ar energoefektivitātes programmām. Tas ir viens virziens. Piesaistot no Junker plāna papildus finansējumu struktūra fonda finansējumam energoefektivitātes programmās. Otrs virziens, kuru mēs aicinātu ļoti, ļoti nopietni ekonomikas finanšu ministrijai valdību kopumā apdomāt, ir kā sadarbībā ar mūsu reģiona gudrāko pieredzējušāko starptautisko finanšu institūciju, proti Ziemeļu investīciju banku, radīt investīciju platformu daudz mazāka mēroga uzņēmumiem, kas atbilst Latvijas, Igaunijas, Lietuvas ekonomikai, un radot viņiem šo alternatīvo finansējumu pieejamību, kā veidu caur mūsu attīstības finanšu institūcijām. Izklausījās ļoti sarežģīti, un es saprotu, ka tas ir smaga tēma, bet tā īsā... Tieši to platformu, ko viņi kā vajadzēja šeit to platformu... Bet tā īsa atbildi... Ziemeļu investīciju bankas... Es domāju, ka viņiem būtu jābūt strateģiskiem sadarbības partneriem, jo viņi ir visvairāk iedziļinājušies šajā ekonomikā, un viņi ir ar vislielāko pieredzi, kas šeit strādā vai ne. Šeit vienu platformu Latvijā, vienu... Nekādā gadījumā no tāda viedokļa, es neteiktu nekādā gadījumā, es teiktu, ka tas būtu visātrākais, efektīvākais un viedākais ceļš, kā pietiekam ātri nonākt pie rezultāta. Bet, protams, ka nu, iespējas ir dažādas, es tikai rādu tos virzienus, kur mūsuprāt tie soļi būtu mazāk veicami un iegūmi ātrāk mūsu ekonomikai sasniedzami. Papildinot vēl Mārtiņu, man liekas, ja mēs paņemam kaut kāds piemērs, tad nu, no tā, ka mēs iepludinātu 100 miljonu eiro, piemēram, kokzāģētavās, nu, no tā Latvijā nekas nemainās. Nebūtu lielāka nodarbinātība, koki vairāk arī tāpēc nebūtu, nu, tāds kaut kāds grūdienas ekonomikā milzīgs nebūtu. Atkal minētais piemērs par 700 miljoniem eiro, ko lietuvieši iepludina māju siltināšanā, noteikti uzreiz ir pozitīvs grūdienas. Pirmkārt, celtniekiem ir darba, otrkārt, materiāli pamatā ir vietēji ražot. Treškārt, visiem ir mazāka siltumrēķi, tas ir tāds paliekošs labs ieguldījums sabiedrībā. Tā kā, nu, tur ļoti rūpīgi jāvērtē, kurā nozarē ir labums no kaut kādas papildus naudas iepludināšanas un kurā nē. Un mūsuprāt, no siltināšana ir tāds ļoti spilgts piemērs, kur acīm redzams sabiedrības labums no tā būtu. Jā, papildināt kolēģus par siltināšanas tēmu. Es jau mēģināju vienoties, ka mēs negribam salīdzināt ar Igauniju, bet atkal par Lietuvu mēs esam salīdzinājuši, tad Igaunija
Tas dzīvojais fonds, kas ir celts padomju savienības laikā, viņš jau principā renovēts jau vairāk par 10%. Ja mēs paskatījāmies atkal uz Latviju, tad ir, labi, mēs pievēlsim 4%. Ir mums arī labi piemēri, Valmiera, vairāk kā 34. Liepā, jā. Bet arī, ja mēs skatāmies uz, ja Latvijas puses skatījās vairāk uz energoefektivitāti kā tādu, tad, ja mēs skatāmies Igaunijas puses, skatās uz renovāciju. Ja pieņemsim, mēs skaidri saprotam, ka vienas dzīvojas mājas pašizmaksa ir 1000 eiro kvadrātmetru, un plus mīnus. Tad kāda varbūtība, kad ārpus, pieņemsim, Rīgas, mēs varēsim cilvēku var atļauties par nopirkt jaunu dzīvokli. Un tad tas principā nozīmē, ka tāda ēku renovācija, tas ir viens no veidiem, kā arī to dzīvojo fondu uzturēt. Un padarīt pietiekami atraktīvu ar šodienas mūsu jau gaidām pret dzīves kvalitāti. Tieši tā. Jā, tā ir tāpēc arī par likumdošanā. Kāpēc, nu, vīzija. Es nezinu, varbūt es tās arī šī varētu. Daudzās lietās, arī likumdošanā. Arī likumdošanā. Va, nu, šobrīd tā labā ziņa, ko es dzirdēju, nu pat parlamentā ir šonedēļ izveidota darba grupa, kur parlamentārieši strādās pie ēku apsaimniekošanas un ēku attīstības grūtību izvērtēšanas un nepieciešamo risinājumu izstrādes, lai šo virzību varētu iegūt pietiekami strauji salīdzinoši ar esošajiem tempiem. Tā noteikti ir labā ziņa. Labā ziņa ir, ka ekonomikas ministrija ir izstrādājusi šobrīd to instrumentu, kas ir grants ēku siltināšanai dzīvojamā māja. Labā ziņa ir, ka ekonomikas ministrija ir izveidojis darba grupu, lai izstrādātu ESCO risinājumam nepieciešamo valsts atbalsta instrumentu. Tās ir labās ziņas, bet tas, ko mēs gribam pateikt, ka koordinēta sistēmiska, pilnvērtīga jau analīze bija jābūt pirms 2 gadiem energoefektivitātes fondam pilota veidā bija jābūt izveidotam vismaz pagājušajā gadā, viņam šogad reāli bija jāstrādā. Mēs esam tikai tajos soļos, ka mēs sākam reāli to darīt. Mēs vienkārši lēnāk ejam. Ja? Tā kā ir labās ziņas, bet ko darīt gan likumdošanas B, gan valsts atbalsta instrumentu pusē vēl ir gana daudz. Un mēs mēģinām teikt lūdzu koordinēti, ejam uz priekšu, sākam nevis lēnāk garā soļot, bet drusku pieskriet. Nu, liekas, ka jautājumi arī izsmēlušies, ja papildus vēl kādu individuālu lūdzu droši patraucējiet, kolēģis, nekautrējieties. Milzīgs paldies visiem arī auditorijai, kas skatījās mūsu attālinā. Ceram, ka bija kaut kas jauns, ceram, ka būs kas noderīgs un šo informēšanu par to, kā mums iet ar kreditēšanu, kas mums ir labās ziņas, kuras nozeres kreditējās, kuras stagnē un kas ir tās lietas, par kurām mēs turpināsim runāt ar valsti, lai kopējo vidi padarīt labāk. Mēs laiku pa laikam atkal centīsimies jums izstāstīt, mēģināsim to darīt, cik var interesanti. Jūs noteikti sakiet mums atpakaļ, kas ir interesanti, kas nav. Paldies, lai jauka diena!